Pārējām pie otra diskutabalā jautājuma, par ko arī tajā pašā Twitter bija milzīgs aštuma vētra, ir jūsu rosinājums ieviest bezbērnu nodevu, kas nozīmē, ka būtu cilvēkiem, kuriem nav bērnu, būtu jāmaksā paaugstināt sociālās apdrošināšanas iemaksas. Kāds ir mērķis šim priekšlikumam? Jā, tas tiešām ir ļoti svarīgi saprast, kāds ir mērķis. Mērķis ir novērst to netaisnību, kas šobrīd tiek vērsts mūsu valstī pret sievietēm, māmiņām ar vairākiem bērniem. Un ļoti konkrēti. Šobrīd situācija tāda, ja mēs iedomāsimies, ka divas sievietes ir veikušas identisku darbu ar identisku atalgojumu līdz pat pensijai, tad rezultātā viena no viņām, kuri laidus pasaulē 3 bērniņus, un pavadījis 4-4,5 gadus bērnu kopšanas atvaļinājumā, aizjot pensijā, viņa visu mūžu līdz mūža galam saņems apmēram 8-12% mazāku pensiju nekā tā sieviete, kur nav izaudzinājusi nevienu bērnu. Tā ir netaisnība. Un es ceru, ka tad, kad tiesības sargs izsaka savu viedokli, kurš nav balstīts analīzē par to, kāda mums netaisnība reāli šobrīd pastāv un kāda ir man priekšlikuma būtība, novērš šo sociālo netaisnību ar solidaritātes nodevu, kas cita starpā nevis tiek maksāts no darba ņēmēja kabatas, bet darba devējs maksā lielāku šo likmi, pie kam mans piedāvājums paredzēja samazināt vispārējo likmi 0,59% un šo 0,5% noteikti kā bezbērnu nodevu, solidaritātes nodevu. Tātad katram šis samazinājums jebkurā gadījumā būtu 0,09%, kas nozīmē, ka darba devējs par personu, kas kvalificējās kā bezbērnu nodevas maksātājs, samaksās 3,83 eiro vairāk pie vidējās darba algas valstī. Tas arī ir šis uzstādījums novērš šo netaisnību pret sievietēm, kuras neskāpēc tiek sodītas, līdz pat mūža beigām saņemot mazāku pensiju. Kāpēc par to neviens nerunā? Man tas nav saprotams, jo tā ir, manuprāt, tas pazemo sievietes ar bērniem. Bet vai nesanāk, ka būs tā kā dubult nodoklis šiem bezbērnu cilvēkiem, jo viņi jau šobrīd maksā vairāk nodoklis no savas algas? Jūs nejaucat divas lietas. Jo viņiem nav šie apgādājumi. Tas tā, normāli, ka cilvēki, es nezinu šīs lietas, viņi jau tad ir iedzīvotā ienākuma nodoklis, kur ir šis atvieglojums par apgādību esošiem bērniem, kur arī mēs esam panākuši, ka viņš ir būtiski palielināts, un 2 gadu laikā tas ir 15 eiro par katru bērnu ir nākuši faktiski klāt. Tātad tas attiecās uz šī brīža situāciju, kad persona rūpējas par saviem bērniem. Un es ceru, ka mēs atzīstam par pareizu, ka pie vienādas algas mēs kādai personai, kur saprūpē par bērni. Par to nav diskusija. Un tagad mēs runājam par sociālo apdrošināšanu. Un tas ir nākotnes jautājums. Vācijā, starp citu, konstitucionālā tiesa ir lēmusi par to, kad likme, kas līdz šim tika piemērota identiska, nav taisnīga un neatbilstoša solidaritātes principam. Un viņi savu laiku 2001. gadā uzlika par pienākumu Vācijai, kā likumdevējiem mainīt šo normu un ar 2005. Gadu ievies šo normu. Bet ja arī šis saucās pilnīgi katrs nodoklis pilnīgi savādāk idejiski, vai nesanāk tieši tas pats, ka šie cilvēki šobrīd tas bērni viņi maksā vairāk. Tas ir divas dažādas lietas, bet viņi maksā vairāk. Šie cilvēki, kuriem šobrīd nav bērnu, viņi jau maksā vairāk nodokļus. Tāpēc, ka viņiem nav šie atvieglojumi par apgādājumiem. Jā, bet viņiem netiek sniegts atvieglojums. Atvieglojums tiek sniegts par kaut ko. Ja cilvēkam ir ierobežotas iespējas. Bet finansiāli naudas izteiksmē, ja man kā cilvēkam nav bērnu, es samaksāju vairāk. Bet jūs iedomājaties, ka divi cilvēki strādā vienā darba vietā. Darba devējs neprasta, cik jums ir bērni, es jums tagad maksāšu lielāku algu. Bet iedomājieties, tas viens cilvēks, kurš rūpējās tikai par sevi, bet cilvēks, kuram apgādībai vēl 2 personas, tā alga sadalās uz vienu mājsaimniecības locekli. Un jūs uzskatat, ka netaisnīgi vai nepieņemami var būt, ka valsts sniedz atbalstu, lai būtu mazāk nodokļu jāmaksā. Un tas ir, man tas pārsteidz. Bet jūs cikāk par šo savu modeli izstāstīt, no cik gadu vecuma tad, piemēram, tiks uzskatīts cilvēks, kuram nav bērnu, kuriem būs jāmaksā šī solidaritātes nodeva? 18, 20. Tas ir diskutējami. Vācijā, jā, man patīk sasniegt rezultātu diskusiju procesā. Tātad Vācijā tie no 23 gadiem, Latvijā es pieļauju, tie varētu būt vai tie paši vai, piemēram, 25 gadi, tad, kad ir pabeigts augstākās mācību iestādes, bet, starp citu, arī Vācijā tas neatiecās uz pilnu laiku studentiem. Tātad vecuma ierobežojums, otra robeža varētu būt, pieņemsim, 50 gadi, 25-50 gadi. Pie tam vīriešiem es pieļauju, vajadzētu pagarināt šo periodu. Ko darīt cilvēkiem, kuriem nevar būt bērnu? Tie būtu izņēmumi gadījumi, es domāju, tie ir atrunāti. Likumā tiktu atrunāti, ka viņi to nevarētu darīt. Jā, Vācijā tā arī. Mums, diemžēl, ir jābeidz redzījums, bet es tomēr gribu jums pajautāt,
kontekstā ar šiem abortiem, kā es jums jautāju, diskusijas turpinās jau 3 gadus, kad jūs beigsiet šo diskusiju? Nu, viss ir atkarīgs no pārējiem, viss no pārējiem kolēģiem. Jo tagad, kad ko jūs gribat panākt konkrēti, tad, kad tiks kaut kas aizliegts, obligāti noteikts? Ar aizliegumu vispār nevar panākt nekādu pozitīvu rezultātu. Un tas ir tas galvenais uzstādījums. Sievietei vienmēr paliks brīva un pārdomāt izvēle par to, kādu lēmumu viņa atzīst par labāku.